Re! Viss ēters ir te! Grips un vīrusu laikā es savu rītu sāku ar kārtīgu malku veselības dzēriena, kam pamatā ir skuju ekstrakts. Sajūta tāda, it kā man būtu pilna mute ar skujām un uzdzērusi esmu virs ūdeni, bet pagaidām ar veselību viss ir kārtībā. Mediķu viedoklis – vienīgais, prātīgais un efektīvais veids, kā sevi pasargāt no gripas, ir vakcinēšanās. Taču, ja tomēr dažādu apsvērumu dēļ pēc potes iet negribas, tad jārūda savus organismus ir visu gadu un obligāti jāievēro visas elementārākās higiēnas prasības, sākot ar telpu vēdināšanu un roku mazgāšanu. Tāpat veselībai šajā laikā nenāks par labu, ja pārradīsimies mājās ar noslušām kājām un rokām. Mazāk sabiedriskās vietās, protams, roku higiēna, mazgāt rokas ar ūdeni ziepēm, kas no kurām mājās ir. Mazāk apskauties, cilvēki, kur savukārt klepo, viņi varbūt vēl tikko sāku slimot, tomēr būtu jāievēro šī klepas etiķete, kad cilvēkam normāli būtu smuki, ka viņš liek roku priekšā klepojot, ja, un šķaudot tas pats, lai tas viss nelidot pa gaisu. Gripas epidēmijas laikā iesaka neapmeklēt publiskus pasākumus vai vietas, kur vienkārši ir daudz cilvēku. Nu, bet, piemēram, tiem, kas strādā tirgū. Vai tad ir izvēle? Lai arī mediķi uzsver, ka tieši pēc vakcinēšanās mierīgu sirdi var doties gan uz pusgadu iepriekš ieplānotu koncertu, gan vienkārši uz darbu, kur jāsastop daudz cilvēku, mūsu aptaujātie pārdevēji neatzinās, ka būtu potējušies pret gripu. Toties labprāt uzticēja receptes, kā viņi sevi pasargā, lai nesaslimtu. Stīrā veidā dzērveni, citroni, čiploki, pipariņu vairāk. Medus, čiploki, tie pamatā ir. Kāda ir tā recepte? Garš sagriež šķēlītēs un med ar čiplokiem. Samais kopā? Jā, viena daiviņa katru dienu. No rīta vai vakarā? Nu, kā reiz iznāk. Par cik no rīta agri jāceļās, ap 5, tad pamatā jau vakarā iznāk. Ja sēņotiet ne tikai rudenī, tad pavasarī salasītās sēnes zemes tauki kalpos kā imunitātes stiprinātājs. Pavasarī viņas šo salasa. Nomazgāju, vispār nevajag mazgāju, uzliet tikai šnapjvirsu visu, uz vienu litru, ne uz vienu kilogramu zemestāvu, litru šnapjvirsu. Un tad pat cik? Tāvu trīs mēnešus var dzēt pa karotītēm rītiem, tukša duša. Pa karotītē tukšā duša? Jā, jā, viss, un palīdz baigi. Imantāt pacienti. Čiplokus 300 gramus, medu puslitru un dzērvenes litru. Visu to sablenderēju, salieku ledu skapi un katru rītu pa lielai karotēju. Un ūdeni uz ar virsū. Un tā, trīs mēneši pēc kārtas. Arī aktieriem ir profesija, kas paredz doties uz darbu, kur parasti mēdz apgrozīties daudz cilvēku. Leļu teātra aktrise Dana Avotiņa Lāce raidījumam 4. Studijas stāsta novērojumu, kas iespējams raksturīgs ne tikai leļu teātra aktieriem. Ja tiek iestudēta jauna izrāde, no saslimšanas esi pasargāts. Mūsu profesijā, es nezinu, vai visos teātros, bet tieši leļteātri ir novērots tā, ka vismaz aktieri slimo pēc pirmizrādēm. Un mums ir mēģinājumi brīvdienās ar izrādes, un mūsu ķermenis, es nezinu, kāda, nu, varbūt aktieri var to izskarot, kāds tur tas adrenalīns ir iekšā vai... Kas tas ir? Tas adrenalīns līdz pirmizrādē, viņš ir tāds, ka tu pat nepieļauj, ka tu saslimsi. Es nezinu, pat citreiz ir tā, ka nu, galīgi negribās to pirmizrādi, lai viņa pienāk, un tu pat diezgan, nezinu, bet man ir bijis tā, ka es pat domāju, nē, nu, es labāk saslimšu, nu, jānādzīšos tā, bet nu, pat nelīp klāt. Ja Dana sajūt, ka kāds vīrus ir iepirinājies uz palikšanu, tad steidzami dzer stipru ķērpju tēju, kas neaicinātajam viesim tūlīt parāda durvis. Lai arī tautas ārstniecības līdzekļi ir vērtīgi un godā ceļami, mediķi norāda, ka to lietošana piederot pie ikdienas organisma rūdīšanas un imunitātes stiprināšanas, ar ko jānodarbojas visu gadu. No gripas visdrošāk pasargājot vakcīna – solis, kas vienkārši jāapņemas un jāveic. Un tagad dod rociņu. Še! Dur!